Vasarā liek pamatu sacensībām ziemā. Tāda ir skeletonistu ikdiena gada siltākajos mēnešos. Siguldas stadionā sapulcējušies jaunieši, kur jau nodarbojas ar dažādiem sporta veidiem, piemēram vieglatlētiku, basketbolu, badmintonu. Bet tagad ir gatavi izmēģināt savus spēkus arī skeletonā. Kā vienmēr es latiņu lieku augstu, un lai būtu pēctecība tam, ko izdarīs Tomas un Martin, mums šobrīd ir diezgan liels medaļu un balvu klāsts, tā kā es gribētu, kad kāds no šiem bērniem sasniedz kaut ko līdzīgu. Pirmajā skeletona atlasē piedalījās 51 jaunietis vecumā no 10 līdz 17 gadiem. Līdz nākamajai kārtai no šī 51 sportista tika tikai 13. Taču ieradās vēl daudzi citi, jo dukuru vārds ir zināms un mērķis ir cēls. Varbūt kādreiz startēt olimpiskajās spēlēs. Pirmais pārbaudījums – 20 metru skrējiens un lēciens tālumā no vietas. Es gribēju tikā pamēģināt, paraugt skeletonā, tāpēc es arī iebraucu tēti, lai varētu pamēģināt vismaz. Tas bija ļoti spontāni, man vispār nebija plāni nākt, bet jā, likās, kāpēc gan ne. Man ieteica viņa, tieši viņa man uzrakstīja un teica, ka varētu piedalīties un teica, kāpēc nāk. Citu sportistus atnāktu treniņiem motivēja brāļu dukuru panākumi. Savukārt kādai no jaunietēm īsti pašai nebija pārliecība, kāpēc šeit ir ieradusies. Es nezinu, kāpēc es atnācu. Es skatos pa televizoru sacensības un ir ļoti jauki, kad arī Latvija uzvar. Un man pašai arī ir vēlme piedalīties kādreiz kādās sacensībās. Es nodarbojos ar skriešanu, protams, ne profesionāli, bet es pati dažreiz skrienu. Šodien darīsim tā, kad iesildīsimies vairāk vai mazāk visi kopā, visi vienā laikā sāksim skriet, visi noskriesim, pēc tam dosimies uz tālākšanas bedri, leksim tālākšanu no vietas. Norādes jauniem sportistiem do treneris Ivo Šteinbergs, kurš kopā ar Dainu Dukuru meklē skeletonu talantus. Tāpat tiek veidota sportistu datubāze, lai redzētu rezultātus un nezaudētu saikni ar jauniešiem, kur iespējams vēl šaubās par trenēšanos skeletonā, bet pēcāki to gribēs darīt. Nākošais būs solis. Mēs baudīsim, kā šie potenciālie kandidāti prot skriet pa ledu. Mums unikāla iespēja Siguldā mākslīga ledes estakāda. Viņa būs atvērta septembrī, tad sāksies nākamie testi. Un bieži ir tā, ka tas, kas varbūt tam šeit ātras stadionā, ir ātrāks uz ledes un otrādi. Tāpēc mēs skatīsimies un arī paši mēģināsim uzaicināt tos, kas jau ir kaut kur tālāk. Es dzirdēju, šeit ir no Saulkrastiem atbraukuši, ir no Rīgas. Labākie no labākajiem sacensībās varētu piedalīties 2024. Gada jaunatnes ziemas olimpiskajās spēlēs Dienvidkorejā un turpināt ceļu uz 2026. Gada ziemas olimpiskajām spēlēm Itālijā. Padomus jauniem sportistiem solīs sniegt arī Martins un Tomas Dukuri. Lotārs Zariņš, Reinis Žagariņš, RET TV.